Ideja par maksas stāvvietu likvidēšanu iniciatīvas autoram Uldim Akselrodam radās pēc tam, kad šovasar Liepājā pie Jūrmalas parka tika ieviesta jauna sezonāla maksas stāvvieta, kas iepriekš bija bez maksas. Uldis šo jaunumu nebija pamanījis un saņēma sodu par auto novietošanu. Nākotnē ir iespēja pašvaldībai pievērst uzmanību tam, ka lai auto stāvvieta jautājums tiek risināts pēc būtības, restīvi palielinot iespējas mašīnas novietot, nevis izveidojot maksas stāvvietas, jo tas ir, kā saka, manā izpratnē tāds ielāps īslaicīgs, tas ir cīņa ar sekām. TV Kurzem aptaujātajiem autovadītājiem viedokļi par to, vai vajadzētu atcelt maksas stāvvietas dalās. Festivāli notiek, cilvēki grib atbraukt, no kur viņi liks to auto. Cilvēki izvairās braukt uz Liepāju, ja ir maksas stāvvietas. Viņi aizbrauks uz Klaipēdu vai uz Palāni. Nezinu, tāpēc, ka tas būs problēma. Daudz mašīnu būs un bardaks būs. Iniciatīva jau iesniegta pašvaldībā, rosinot arī likvidēt CIA Liepājas autostāvvietas, jo idejas autors uzskata, ka uzņēmums neveic stāvvietu labiekārtošanu un tikai iekasē naudu. Minētais uzņēmums šobrīd pilsētas centrā apsaimnieko 21 stāvvietu, tajās kopā ir vieta 506 automašīnām. Pašvaldība stāsta, ka bezmaksas autostāvvietu pilsētā esot 4 reizi vairāk. Iniciatīva argumenti ir balstīti vairāk uz emocijām emocionāli. Ja tur bija uzskaitīts, ka pašvaldība nav atvērusi maksas autos, nevis maksas, bet bezmaksas autostāvvietas, bet pašvaldība tieši ir pēdējos gados pie tā strādājusi un atvērusi. 2023. gadā CIA Liepājas autostāvvietas apkalpoja 353 tūkstoši auto. Pērn uzņēmuma apgrozījums bija 190 tūkstoši eiro, no tiem 162 tūkstoši tērēta autostāvvietu uzturēšanai. Pārsvarā cilvēki novietojot mašīnu uz 20 minūtēm vai stundu. Centra daļa šobrīd ir optimāli noklāta ar maksas stāvvietām, pie tām svarīgākām vietām. Un arī bezmaksas stāvvietas izveide šobrīd mēs tā kā arī nav plānotas. Šī gada augusta pirmajās desmit dienās Liepājas centrā maksas autostāvvietas apmeklējuši vidēji 1400 transporta līdzekļu dienā, jūlijā 47 000 transporta līdzekļu. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.